saimniecība ir veidota principā no nulles. Vienīgais, ko mēs no Pajas sabiedrības Avangards, teiksim, pa lielam iegādājamies, tās bija mehāniskās darbnīcas. Nedaudz tehnikas, bet pārējais viss ir veidots no nulles. Un zeme arī. Zeme ir 2 hektāri pirkt pa sertifikātiem, pārējā visa ir pirkt, teiksim, pa darba augļiem. Viņš pret mums izturās tā kā pret cilvēkiem. Viens otrs ir, zinu, tāds priekšnieki, kurš skatās no augšas uz padotiem. Bet viņš ar mums ir tā kā ar savējiem. Mēs jau cik gadus jau nostrādājam kopā un saprotam jau viens otru no tā pusvārda. Nav jau mums no sākuma tur kaut kāds bija kontrolēts. A tagad viņš no rīta atnāk, pasaka, tas jāizdara. Un viņš var braukt savās darīšanās. Pie Ulda Caunis strādā saimniecībā no paša sākuma, no 94. gada. Nu, kāpēc pārgāja pie viņa? Tāpēc, kad zināju viņu jau iepriekš, viņa īpašības labās, vispalīdzīgs, saprotošs. Nu, labs cilvēks ļoti. Ja man, teiksim, būtu jāmeklē cits darbs, viņš sev noteikti neatrast citu saimnieku kā tādu, kā Uldi. Nu. Ja tiešām to ir izvirzījuši darbinieki vai iedzīvotāji, teiksim, nu tam pietiekam liels svars nekā pēc kaut kādiem sausiem cipariem, tur nomaksātiem nodokļiem vai vēl kaut kā, teiksim. Nu. Es domāju, ka jā, ka tas ir ļoti novērtējams un necerēti. Man ir cilvēki, kuriem mēs kopā strādājam 25 gadus jau laikam. Jā. Tie, kas pirmie sāka strādāt, jau 25 gadu kopā. Un kaut kā tā ir iznācis un es domāju, ka tas ir labi. Viņš komunicē ar visiem cilvēkiem. Viņš tāds palīdz visiem un padomus ļoti patīk. Padomus iedot visiem padomdevējs. Kad savs viņu savs par Māti Terezi, visiem gatavs palīdzēt. Labs uzņēmējs, gudrs uzņēmējs, jo tiešām viņam viss padodas. Netiekšu, ka viss gludījiet, bet nu, viņš prot to darīt. Viņš ir tam radīts. Ļoti patīk sēņot un ļoti patīk apmaldīties mežā. Maldās trijos kokos. Biznesā tā kā haizīvs ūdenīt.